Re, viss ēters ir te! Bet nu, pievērsīsimies rakstniecībai. Jauno rakstnieku konkurss ir lašīšanas veicināšanas projekta Bibliotēka iniciatīva, kurš radīts ar mērķi veicināt jauno latviešu prozas rakstnieku izaugsmi. Un šogad par jauno rakstnieku konkursa laureātu kļuvis fantāzijas žanra romāna Zaļā dzīle autors Toms Demons Barvids. Šorīt viņu arī esam aicinājuši uz sarunu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Nu, lai apsveikam no mums, no mūsu puses jauno rakstnieku konkursa laureāts pie mums rīt panorāmā. Pašam pārsteigums bija? Mazliet jau bija, jā. Tagad jau, aprast, tagad jau aprasts ar to mazliet. Laureāta status. Jā. Kā jūs teikt, par cik garš ceļš nu, konkrēti jūs veicāt, lai tiktu uzvarētāji godā? O, ļoti garš. Rakstu jau daudzus gadus, šoreiz pirmo reizi ar šo grāmatu mēģināju arī parādīties publiskajā telpā. Tā kā darbs ir ieguldīts ļoti daudz, un tas ceļš ir bijis gadiem garš. Jā, mēs arī varam pastāstīt skatītājiem, ka konkursam sākotnēji pieteicās 122 rakstīt gribētāji, pēc tam tur bija vēl viena kārta un kopā četras kārtas, jā. Vai ne? Un tad, jā, nu, galu galā jūs tikāt atzīkts par vislabāko šajā tiešām lielajā konkurencē, bet droši vien, ka kaut kādā savā vidē jūs pazīstat, tiekaties arī ar citiem jaunajiem rakstniekiem. Kā jūs teiktu, daudz mums viņu ir, kādi viņi ir, varbūt kaut kādas tendences iezīmēs tieši šajā laikā? Es teiktu, ka jā, mums ir daudz jauno rakstnieku, ne tikai romānos, bet arī dzejā un dramaturgi un scenāristi. Par tendencēm es gan laikam nemācēšu teikt. Teiksim, kas ir tas jūsu aktuālo tēmu loks? Nu, par es jau saku, jāraksta par to, ko pazīst, ja, ko zin, bet kā mēs zinām, tad jūsu grāmata ir patiesībā tāds fantāzijas žanrs. Grāmata ir fantāzijas žanrā, bet tās tendences vai tēmas, ko es apskatu, tāpat tās lielākoties ir par dažādām norisēm sabiedrībā, par cilvēku attieksmi vienam pret otru un par attieksmi pret patiesību un patiesības dažādību. Nedaudz konkrētāk par šo zaļo dzīli, tad mēs jau minējām fantāzijas žanrus, bet par ko stāsts ir šajā romānā? Stāsts, šis te solījums lasītājiem ir par pasauli, kas ir sadalīta divās daļās. Puse pasaules ir sausa neauglīgs tīrums, kurā par savu izdzīvošanu cīnās cilvēki. Otra puse, kur parastā pasaulē būtu okeāns, ir ļoti dziļš un gandrīz bezgalīgs mešs. Un tad šis te stāsts ir par konfliktu starp šīm abām pusēm, kas līdz šim ir dzīvojušas līdzsvarā, bet pretstatā, un tad tagad šis līdzsvars ir ticis izjaukts. Mm-hmm. Kas jums pašam bija, nezinu, motivācija vai tā sajūta, kad jūs sapratāt, es gribu būt rakstnieks? Es vienmēr esmu bijis skaismīgs lasītājs, un mana pieredze rāda, ka cilvēki, kas ar mīlestību patērē kādu mediju, agrāk vai vēlāk grib kaut ko dot arī atpakaļ un sākt rakstīt vai filmēt vai fotografēt, un tā tad ir arī mana primārā motivācija. Starp citu, šis fantāzijas žanrs jums vistuvākais ir? Pilnīgi noteikti. Citi žanri? Citi žanri arī. Zinātniskā fantastika, šausmas, trilleri, arī dokumentālā fikcija, bet fantastika ir mans mīļākais. Galīgs ne citām nozarēm nesakāt. Ne. Ja jūs sakāt, jums vienmēr patīk ļoti lasīt, nezinu, kas varbūt ir jūsu mīļākie rakstnieki pašam, gan no klasiķiem, gan no tādiem mūsdienu varbūt autoriem, arī netik zināmiem iespējams. Mīļākie autori. Nu, pirmais jau noteikti ir jāmina Johns Ronalds Ruels Tolkins, Gredzenu pavēlnieku autors, cits starpā. Starp tādiem mūsdienām populārākiem J.R.R. Martins, Troņspēles, un Brandons Sandersons, kurš ir amerikāņu autors, kurš šobrīd eksplodē popularitātē. Jā, tie ir jūsu iecienītākie rakstnieki, bet idejas un ieceras, kur jūs smieties, kas ir tas avots? Tas jau nāk no dzīves un no dzīves pieredzes. Tātad tur visur arī šādi fantāzijas žanrā to dzīves pieredzi var ielikt. Nav tā, ka tikai tas tur visur ir nomājums sērijas izdomāts un tā, bet tomēr var arī to personīgo pieredzi. Jā, es domāju, ka katrā grāmatā neatkarīgi no žanra, tas kodols ir autora pieredze. Jā, kā vispār jūs nonākat līdz tai gala versijai, līdz tai domai, nu, fantāzijas žanrs šķiet vispār ir tāds ļoti nebeidzams, es nezinu, nu, ja es rakstītu, man tā šķiet, ka tas tāds nebeidzams žanrs, nu, kā var sakoncentrēt to kaut kādu to virzienu tomēr? Tā ir tāda sēnulas ijāšana. Idejas jau nāk daudz, un pēc tam tad rakstot un pārrakstot izkristalizējas tas, ko ir vērts paturēt un ko varbūt atstāt malā kādam nākotnes projektam.
Es vienmēr domāju, nu, filmās ir priekšstats par to, ka nu, tur rakstnieks uzraksta darbu, tad nāk redaktors, liek kaut kādas nodaļas, labot un ko tā. Kā ir jūsu gadījumā? Cik tas ir pietuvināts realitātei? Vai tiešām ir tā, ka vienkārši paņem, uzrakstu, nodrukāju un grāmata gatava? tā tik vienkārši noteikti nav. Man gan vēl darbs ar redaktoru ir priekšā. Jā, manuskripts ir tikai. Ja? Jā, bet arī tā manuskripta radīšana ir garš process un katrs vārds ir uzrakstīts vairākas reizes vēl pirms redaktors nam pieskarās. Cik tu reizi sanāk pārlasīt nodaļu vai grāmatu manuskriptu kopumā pašam? Jā, tas ir, manuprāt, atkarīgs no projekta, bet zaļo dzīli es esmu pārrakstījis nu, jau trīs reizes. Trīs reizes? Jā. Un cik apjomīgs ir šis? Nu, ja, cik tas varētu būt, tad, kad izdod, cik tas būs apmēram lapus? Nu, tam ir 110 tūkstoši vārdi, tā kā tas varētu būt starp 350-400 lapus pusēm. Un kad tad visi, kas tagad ir ieintriģēti, varētu taustāmā formātā to redzēt un izlasīt? Uz to jautājumu man vēl nav atbildi. To jau vēl neziņā, bet tā, nu, varbūt tā? Ir atbildes uz jautājumu par to, par kaut ko citu, ko jūs šobrīd strādājat, vai šobrīd tāda varbūt radošā pauze pēc šāda panākuma. Jā, šobrīd fokus ir uz zaļo dzīvi. Citiem jānoved līdz tam taustāmajam rezultātam.